Labdien, cienītie klausītāji, skatītāji, pārējie auni un dāmas un kungi. Es esmu Grīzaps Andrejsons, varbūt jūs man zināt, varbūt nē, es ceru, ka tas izgautā tautās, bet jā, es taisu podcastu, kurā es paskaidroju cilvēkiem mūsu politiskās norises un vispār padomju savienības vēsturi arī, bet par politiku ar daudz runāju ārzemniekiem. Un man gainav noriebās tas, ka mēs paši savā dzimtenē esam drusku dauņi. Nu, stulbi cilvēki, tā teikt. Nu, pa lielam. Redziet, par ko balsot, atkal jautājums ir pacēlies, vēlēšanas ir sākušās, un tad man lamās, ka es neesmu tur ierakstījis visu scenāriju. Bet piedodies pirmoreiz pie diviem monitoriem un lēnām sāku strādāt. Es sēžu šeit Re Baltika lapā. Un es gribu jums tā kā novērtēt situāciju par to, par ko tad mums vajadzētu balsot un kāpēc, un Re Baltika lapa ir mans tā teikt atsaucas punkts, lai es nevienu neaizmirstu. Jo, ja mēs skatāmies objektīvi, tad visgudrākais, ko jūs varētu šogad darīt, ejot uz vēlēšanām, ir nebalsot vispār. Nu, tā kā izmest savu, tā kā aiziet parakstīties un izmest visus miskastē, nu, jo nav jēgas. Kāpēc? Jo mums ir ļoti slikta republikāniskā tradīcija, es pavisam nopietni to sāku, jo tas ir kaut kāds freak shows, tas ir kaut kāds pilnīgs deģenerāta vārza, kas vienkārši kandidē, lai fucking par jums valdītu, tas ir tik stulbi, ka es pat nevaru to paskaidrot normālos vārdos. Un jā, ja normāli priekšā būs scenārijs, un I shit you not, tā kā, pārēst man priekšā ir normāls scenārijs. Šobrīd es vienkārši esmu atnācis pie Čoma Kalvja, kuram ir visu šī sistēma. Čau Kalvi, pasaka Čau Kalvē. Jā, es esmu pie Čoma Kalvja. Tāpēc, kad man reāli noriebās tas, ka nav godīgas atsaugsmes, pat atvainojos Dombora kungs, mans cienītais kolēģis no žurnālistu asociācijas. Un es tiešām esmu viņa kolēģis. Man tas varat pārbaudīt. Es esmu kā piedars. LGA, vienīgais podkāstēs tur starp citu. Jā, nu, pat viņš ir kaut kā tā kā laidis lunis šogad. Tā kā parastos gados uz pašvaldību vēlēšanām tu jūti asumiņu, tu jūti to, ka viņš tiešām tā kā pēta kandidātus, kad lai būtu par ko balsot, lai būtu kāda izvēles iespēja, ka viņš viņus bakstīja par kaut kādām sāpēm viņu. Bet viņš ir kaut kā maliņā nogājis. Pašlaik es skatos viņa debatas Delfos. Un tas, kas ir debatēs, ir nevis normāli žurnālisti jautājumi, bet mēs nevākam līdz tam, kad partijas pašas diršās savā starpā. Tas ir viss, ko viņas spēja, saskaņa un vienotība un kam pieder Latvija un visi. Un visi ir deģenerāti. Es atvainojos nopietni. Šis ir mans publiskais uzsaukums tam, kad neiet balsot. Nu i nahoj. Nahoj. Tas ir retardēts, protams, bet ko es varu padarīt? Un, ej, to jums saka Čalis, kurš 3. novembrī lasīs lekciju Harvardā. Ja? Tas ir mans only claim to fame, so to speak. Bet jā, lai man uzaicinājis Harvard lasīt lekciju, varbūt paklausieties tajā vismaz 15 minūtes, kāpēc par jebko balsot ir pilnīgi debīli. Un tas būtu bišķi smieklīgi arī, tikai tāpēc, ka nu, tu nevar runāt par Latvijas politikāņiem, par kaut kādiem normāliem cilvēkiem. Ar ko pastīsimies, teiksim, kas ir Re Baltika, kas ir kolēģi žurnālisti, bet nu arī tur, ķipā. Tā ir tāds, standarta mēdēju attieks, viņi tikai cenšas būt tādi politkorekti un nedirst uz cilvēkiem. Bet atkal, nu kāpēc nē? Man es jau tie reitingi, tie ir kliši YouTube, who the fuck gives a shit? Ja tu vari uzdirst cilvēkam par to, ka viņš ir lochs, tu vari teikt cilvēkam, ka viņš ir, tu esi lochs, tu man apkrāp par 10 000 Eriku. Vai arī pateikt, atvainojiet cienītais kungs, jūs lūdzu esat mūs, tā teikt, mazliet uzmetis par 10 000 eiro un šie ir kaut kur pazuduši. Jā, nu, otrais ir kā pieklājīgāk un cienīgāk, bet, nu, petoks tu tāpat paliksi, nu, ko padarīt. Nē, nu... Situācija sekojoša. Nu, mūsu politiķi ir žūpas, alkoholiķi un zagļi, un no pilnīgi visām partijām. Nopietni. Lūk, Re Baltika kolēģi parāda šeit. Tiešām ļoti cienu viņus.
Paskatīsimies. Nav spējis virzīt administrāciju teritoriju reformu. Gerhārta kungs no Nacionālās apvienības. Es par viņiem balsoju pagājušās vēlēšanās, maņģu. Jo man bija opcija. Es balsoju vai nu par ZZS, vai nu par Nacionālu apvienību, vai nu par vienotību. Pagājušās vēlēšanās paņēmu D6, metamo kauliņu, uzmetu. 1, 2, vienotība, 3, 4, NA, 5, 6, ZZS. Nu, izskatu 3. Nu, nobalsoju par šitiem šajiem. Problēma sekojoša. Viņi ir deģenerāta vārze, kas ir nozaguši no mums drausmīgi daudz naudas bankrotējot uzņēmumus, izmantojot tieši to pašu sūdu, ko šobrīd izmanto Krievijai. Nenopietni, Krievijā tas notiek tā. Jums pieder uzņēmums, un tad pie jums atnāk čaļu un saka, davai tagad valdē mūsu jo pacenu iesēdinām. Būs krūta. Nu, tu nepiekrīti, tev iesēdien dzietumā. Nu, viss, nu. Ja tu piekrīti, tad, nu, tad tev nāks samierinties ar to, ka tev no tevis atpārk uzņēmumu par... Tā teikt, 5 centi par dolāru, nu, būtībā par 5% vērtību, un tad tu noskaudas sūdos vienkārši. Un tad uzņēmumu visus aktīvus vienkārši iztirgo, nu, iztirgo kredītos. Iztirgo viņus kredītos, un tad, nu, teiksim, vietai, teiksim, Kuzņēcis, kas kaut kādas, vai whatever. Es, nu, arī Latvijā šādas pilsētas ir, nu, uzņēmumi, kas ir būtībā viena uzņēmuma pilsētas, nu, šie cilvēki paliek bez darba, jo, nu, kāds tikko no valsts atspieda, nu, burtiski atspieda, viņu uzņēmumus, nu, viņiem viņus nopizģīja, un tad viņi jauki vienkārši paliek bez darba, viņi sēž nekurienas vidū, kamēr ģipā, nu, tā kā uzņēmums ir atspiests ar brutālām metodēm, viss īpašums ieķīlāts, un, tipa, nauliņa savākt nopizģīta. Pēc tam, protams, bankas pārdod visus uzņēmumu aktīvus metālu uzņos, viss ir awesome un kruta. Nu, attiecīgi čomi un vēl čomi, nu, atspiež no privātajiem uzņēmiem valsts uzņēmumus vienkārši. Nu, tā notiek, tas ir lieliski. Latvijā tas ir maksāt nespējas administratora sakarā, jo, nu, jums pieder uzņēmums, jūs tur, tā kā, gribat izdarīt visu, tā, lai varētu izdzīvot mūsu nodokļus nogulā, kas ir krietni par lielu, un nodokļu politiku mums ir nepārlūkot, jo, lūk, Latvijas valsts redz vēlas sasniegt Zviedrijas, tā teikt, Nordic countries, Zviedrijas izdzīvošanas līmeni un social welfare state, tajā pašā laikā uzturot, teiksim, Vācijas nodokļu līmeni. Lūk, es esmu tāds centrisks cilvēks personīgi. Mans draugs šeit ir libertariāns, bet tu arī man piekrist to, ka tā ir pilnīga deģenerācija. Sveiks, Kāvi. Jā, nu, kreči, tas, ko mūsu valsts dara, kāpēc mums vajadzētu viņus, nu, tā kā kakāt viņam uz galvas brutāli. Jo, nu, hei, kas ar mani noteiks? Bļin, nu, es mēs pohuju par atsaugsmēm, jo, nu, man amīši maksā naudas un mans... Padomju podcasts angliski ir daudz labi farīgāks par šito sūdu, bet varbūt jums deģenerātiem bļaļ arī beidzot pieliks. Es tieši biju fagin intervijā Latvijas avīzē, un tur bija super, es pasaku cilvēkiem, ka lūk, vajadzētu ārtīties no postpadomju vargu domāšanas, un zin, kas notiek kalve, viņi cik viņš dara, vai viņš sakomenta to, ka lūk, tu gribi, lai cilvēks domā ar savu galvu, tu nodied latviskos ir fucking dzīves ziņu. Vai sūds notiek, bļai. Un man cehs riebjās, jo cehā strādā deģenerāti, bet cehs LV ir gudrākā opozīcija, ko es zinu. I mean, tie ir čeļi, kuriem es gatavs dirsties, bet vismaz viņi rubī, ko viņi sāka, jā. Bet viņam ir taisnība palielam. Bet jā, nu, atvainojiet mani, nu, Nacionāla apvienība ir nodarbojusies ar uzņēmumu atspiešanu un brutālu zādzību, graujot mūsu valsts ekonomiku. Viņu termini par to, ka viņi ir nacionāli aizsargāti, es atvainojos lūdzu. Šie ir cilvēki, šis pats Gerhārda kungs, viņš 2009. Gadā kopā ar Lukašenko kungu un ar saskaņas pārstāvjiem bļaļ Baltkrievijā spēlēja hoķi, un tas ir nofilmēts, par to ir raksti bijuši. Viņi ir bļaļ spēlējuši hoķi, jebal! Viņam ir līgums ar saskaņu par sadarbību! Viņi vienkārši brauc uz to, ka, ģipam, latvieši ienīst krievis un otrādi, kaut kā deģenerāla hoņa, lai vienkārši pavilkt balsis vairāk. Sūds tas ir, bļaļ! Viņi nacionāls mums kaut kādais nav. Viņi nav nacionāls, viņi ir, bļaļ, es nezinu, pasties uz to purnu. Jopt vai? Viņš iztās pēc, bļaļ, es nezinu, puskauts cūks, kur ir govs izdrāzus ādusā. Labākajā gadījumā. Es teiktu, varbūt aita. Jo, nu, aitas ir stulbāks par govīm. Tas arī ir zinātnesks fakts, and I'm not even sharing you here.
Bet nopietni, mūsu nacisti, jūs gribat nacionāli balstīt politiku, nu atvainojiet, kā jūs varat būt nacionāli nosacījums cilvēks, kas ir pret Eiropas Savienību. Vienkārši kā? Eiropas Savienība ir devusi mums tik daudz fondu koplīdzekļu, ka, un šis varbūt jums pārsteigums, ka tad, kad šie līdzekļi 2020. gadā beigsies, tad mums būs dirsā, jo ja mēs nepaliksim nulles pa 30%, tad mums nepalielina, tad finansējums vienkārši beigsies no Eiropas Savienības. Un ap 20. gadu, ja mēs nepaliksim nulles līķi, tad Latvija ir ānusā, jo mēs varam maksāt pensijas normālā līmenī. Mēs varam ceļus remontēt, mēs varam pabalstu maksāt, mēs neko nevaram, bļaģa. Tad kādā dirsā var būt nacionāls lochs, kuram ir līgums ar fucking saskaņu un daunis, bļaģa, ar apaļu jobanu seju? Kurš saka, ka Eiropas Savienība ir ķipā, tā kā mums vajag vairāk regulēt to, ko viņi mums saka. Bļaļ, nē. Mēs turamies uz viņu fondu finansējumu. Un es atvainojos, es rupi lamājos šobrīd, bet es tā kā pieņemu, kad man video vairāk skatīsies tā, ka nu, kam pieder valsts ar to kaimiņa audience. Es varētu runāt civilizēti un ļoti garlaicīgi. Bet tā kā šeit ir tas punkts, jā. Ja tu runā zinātniski un ļoti pareizi un nelieto lomu vārdus, tad tevi ignorē pa lielam. Un varat man podcastu Eastern Border paklausīties, tur ir mierīgāk. Bet šobrīd es gribu dolbajobiem parādīt, ka viņi ir dolbajie. Tāpēc, ka tas ir vienīgais veids, kā cilvēks saprot. Jo, nu, es pa dienām strādāju telefonu remontā, un tagad es redzēju cilvēks, kas dauž savu 10. iPhone rāmuru. Nu, tev zajebs uznāk, vai ne? Nu, ticība cilvēkiem just plummets down like this, like pfff. Pēc ka visi ir dauņi. Nu, palielam. Ir īpaši jau, blīn, Nacionāla apvienība. Viņi fucking kopā ar Saskaņas deputātiem vienā komandā spēlēja hokeju ar Lukašenko un noslēdza sadarbības pļeģu līgumu. Viņi kāš jūsu balsis un vāra huiņo. Bet līdz Saskaņas vēl nonākšu, ja es tagad apdirīšu visus pēc kārtas. Tas ir nopietnas video klips. Es esmu mazliet, tā kā mazliet depresija, bet... Feature tāda. Jums? Dolbajobiem. Kas, no, šis būs kaut kādā mēmju lapā. Es būs mēmju lapā, gan jau kā nē. Nē, cilvēki ar normālu augstāko izglītību, viņi novērtē šokā tādu patīkamu ironiju, mazu sarkasmu, dēvu un tādu politisko kritiku. Bet, nu, ja tu nepastāsti, ja tu neteiksi bļaģi katra trešā vārda galā, tad daudzi, kur lasa humors no 2006 Latvijas jautrākās mēmis, nu, viņi tev nedzirdēs, un tie visi pimpi balso par kam pieder valsts, par Donaldu kaimiņu. Bļaģi. Dolbajobiem, mudak. Tad turpinam rekord mums te par Gerhard B. Nu, viņš kā raču dolba, ja neskaitot nemaz viņa ieskaitīšanos visās afērās, ir īpaši par pašvaldību avīžu izstrādājumiem, kas ir ļoti sāpīga lieta, jo situācija ir tāda. Es esmu žurnālists. Es esmu Latvijas žurnālistu asociācijas biedrs. Es esmu tur kopā ar cilvēkiem, ko jūs skatāties pa televizoru. Es esmu podcasteris, ko jūs neklausāties, bet tas nav būtiski, vai ne? Man ir mana auditorija. Redziet, mazās reģionālās avīzes ir tas, kas nodrošina reālu informācijas apriti. Viņas lasa cilvēki, viņas ir svarīgas. Es Ludzā esmu strādājis pats tādā avīzē, Ludzas Zeme. Es viņam weblapu uztaisīju, blin. Tas ir ļoti nozīmīgi, ka šīs avīzes konkurē brīvā tirgu, kad tās avīzes tiešām parāda īstenību, kāda viņi ir. Un varbūt cilvēkiem pa lielu no Rīgas neliekas svarīgi tas, kad hur dur, kaut kādi sūdi laukojas noteikti, bet atvainojiet mani. Es pabeidzu savu maģistratūru, es aizbraucu uz turieni un tā kā žurnālists strādāju pirmo dienu, un tas, kur man nosūta, ir situācija, kurā man piezvanīja redakcija čalis, kurš sauc Anānijas Feodosjevs. Un tu domā, bļaļ, Anānijas, nu ko, tas trolis, vai ne? Bet nē, nav! Un viņš ir no vecasīdnieku draudzes, un viņa sūdzība ir par to, ka vecasīdnieku draudze tiesājas ar biznesmeni, jo biznesmenis ir nelegāli caur domi iegādājies zemi, kur ir viņu kapi virsū. Un negaidot tiesas lēmumu, bet tas čalis vienkārši nobuldozēja cilvēkiem kapus, kurus viņš apkop. Jā, mums nav daudz vecazīmnieku Latvijā. Mums ir problēmas ar to visu, bet tā ir tāda ētiska problēma. Nu tā, ka
Tiešām tās vietējās problēmas, tās vietējās ziņas, nu es atvainojos. Nu, jūs gribat zināt par sūdiem, kas notiek Ventspilī, prasiet Ventspils žurnālistiem, viņi Rubī Fīču. Čaļiem, kas sēž Rīgā, laik dienā vai ir, nu, viņiem pie dirzas, viņi par kaut kādām globālām lietām runā, bet īstā korupcija notiek pašvaldībās, jo tur var iebīdīt visvieglāk savus čomus abatos. Tur tiek nozagts visvairāk naudas. Un mazie fucking žurnāliņi un avīzītes. Jūsu lokālās avīzītes, pieķer man kāds skatās, Ludzā, tad čau, es pie Meguša dzīvoju. Agrāk dzīvoju, vismaz tagad esmu Rīgā, bet vietējās ziņas ir nenormāli nozīmīgas. Lai tur tiek nozagts vairāk naudas nekā Saeimā. Tur, tu zini, bet tie politiķi, kas tur sēž, viņi rēķinās ar to domu, ka, nu, pohoj par Ludzu, Ludzā dzīvo 8000 iedzīvotāji, var taču zakt, cik grib, vai ne? Bet nē, nu, tas ir retardēti, jo atkal, tas ir žurnāls darbs, piepisties tiem mudakiem un sist viņus ar, blin, jēlu pēni un āmuru. Un es saku pēnis, tāpēc, ka man gribās, lai es varētu YouTube tagus ielikt un whatever, būt populārāks, var arī civilizētāk runāt, bet kad tas nav interesanti, nu, kāda atšķirība. Ar šīm reģionālās avīzes ļoti svarīga lieta, un ja Misters Gerhards ir uzstājis to fīču, kad, lūk, pašvaldības informatīva avīze, kas viņi ir? Viņi ir preses izdevums, kura tev dod reklāmu, ko finansē pašvaldība. Viņi nekonkurē tirgu. Viņi jau sevi nelamās. Viņi vienkārši tur būs un viņi stāstīs, paskatīt, mēs rekur Jelgavā uzcēlām tiltu, saremontējām, viss krūtā, čotkā, un pērciet motorzāģus tur un tur. Problēma ir tāda, ka, nu, kā, nu, ja tev ir reāla avīze ar reāliem žurnālistiem un cilvēki reģionālajos laikrakstos dara nopietnu darbu. Pavisam nopietni. Tas ir ļoti svarīgs darbs, ko viņi dara. Viņi nodrošina to, ka mums ir demokrātiska sabiedrība. Viņi atklāja šīs lietas. Tas, ko reģionālais laikrakstos atklāja, tas nonāk panorāmā. Tas nonāk ziņās. Visi centralizētie laikraksti, viņi visi paļaujas uz reģionālo žurnālistu, uz cilvēkiem, kas tur strādā, uz viņu pētījumiem, uz viņu darbu. Tāpēc arī tiek arestēti noziedznieki tur, tāpēc arī kontrabanda tiek atklāta, jo kāds aizgāja ar savām kājiņām un fucking nofilmēja to, kā kontrabanda tiek nodota. Viņš varēja par to tikt nošauts, bet viņam likās, ka tas ir reāli kruts stāsts, kas ir jāpastāsta, jo to žurnālistiem ir tendence būt interesētiem patiesībā. Tāpēc reģionālais žurnāls ir fucking svarīgi. Un ja, nu, tu esi vietējais pašvaldības pārstāvis un tev nepatīk, kas notiek, nu, tu nav dabu no reklāmām. Nu, es avīzes nepērku, viss tāpat ar internetā, whatever. Bet tas darbs, ko padara avīžnieki, ir sasodīti svarīgs. Un tās reklāmas naudas ir svarīgas. Un ja tava pašvaldība vienkārši dempingo cenas un pasaka, nu, nelieciet pie viņiem reklāmu, lai viņiem nav naudas, lai viņi nosprākst, un mēs vilksim lētāku reklāmu, tas ir ļoti svarīgs jautājums. Vienkārši, ja reģionālās avīzītes izmirst, tad nu, jums vienkārši šeit tas to, ka jūs pagast veicis vienkārši nopiļīs visu jūsu naudu. Atvainojiet, mēs esam Eiropas Savienībā, bet jūsu nauda tiks nopiļīta. Lūk, tādēļ Misters Gerhards ir mans kā tādēļ, profesionāls ienaidnieks, jo nu, es viņus sauc par dolbajobu. Un es drīkstētu, tehniski, kā var klausīties, es nedrīkst saukt viņu par dolbajobu, ja viņš nav dolbajobs. Jo, lūk, ja es melotu, ka viņš ir dolbajobs, tad nu, man varēs uzdot tiesā par godu un cieņas aizskaršanu. Bet, nu, tā kā viņš ir tur ņēmies, vispār ignorējis šo avīžu reformu un nodarbojies ar visādu hueju, tā kā, viņa pilnīgās bezdarbības, nosaukt viņu par dolbajobu ir jau, es viņu sauku par idiotu. Idiots ir, tā teikt, viņš ir absolūts bezdarbnieks, vai ne? Un idiots sengrieķu, no sengrieķu valodas nozīmē cilvēks, kas neizsas politiskā darbībā. Problēma ir tāda, ka viņš ir bijis, principā, gan satiksmes ministrs, gan varama ministrs. Tas ir tā kā maksimālais retardētisms kopums. Nu, viņš ir, Gerhārda kungs ir profesionāls dolbijops un pēc tāda arī izskatās. Nu, atvainojiet, jā. Bet labi, es esmu tagad dirsis gan daudz, tas turpinās. Šadurska kungs no vienotības. Es tehniski esmu vienotības biedrs, starp citu. Tas ir rēcīgākais. Bija situācija kāda. Kaut kad, kad es vēl studēju bakalauros, ļoti sen apakaļ, Alsos sveicināta Dāna, jā, čau Dāna. Tagad ir kaut kāds cits uzvārds, bet agrāk bija Dana Tarasova. Sveicināta Dāna. Miss Dāna, lūk, mani pameta tad, kad es tiku televīzijas konkursā, kurš vēlas būt premjerministrs.
Un situācija bija, ka man ideja, kārta ir sekojošā, tā ideja valstī. Man ideja valstī ir kritiskās domāšanas kurs katrā skolā. Nu tā, kad mēs mācām cilvēkus par logical fallacies, analītisko domāšanu un nu, tā kā analizēt informāciju. Un tajā brīdī Godmaņa kungs, man pasaka, ka Latvijā tāpat kritiķu pietiek un visu kritizēt ir gana, jā. Vinnēja čālis, dalso neminējuši vārdu šeit, nu, tā kā viņš ekstra ir iedzīgs čālis tagad kļuvis. Bet vinnēja čālis ar ideju plus viena balss par katru tavu bērnu ģimenēm. Jā, tas ir krūtāk. Otro vietu dabūju čālis par to, ka ir tipā tā kā jātaisa papildus gāzes krātuvis, nu, stuff like that. Kritiskā domāšana, lūk, nu, nevienam to nahuj nevajag, nu, es negribu domāt kritiski, ne? Nu, lūk, izglītības ministrs, personīgs uzdirsiens viņam, nu, viņš arī pēc dauņa drusku izstās, bet, nu, tas tā kā, ja tu ej politikā un esi kaut kāds politikāns, tas tā kā neatņemam, ne? Nu, tas, kas notiek vienkārši. Es tā automātiski iesaisties politiskā darbībā, kļūst par dauņu, nu, tā kā padzēries no peļķītes par ēzelīti kļuvi, nu, vienkārši, nu, īsta redzams, nu, kaut kāds, nu, cietumā šitam čalim vieta pie parāšas, un viņš sēž tur stūrī, un, es nezinu, dzer no tūlis podi. Bet, jā, nu, tā situācija, to, kad politiķi nesprat, kas ir kritiskā domāšana, tāpēc cilvēks viņu popularizē, nu, tā kā nav vajadzīga valstī. Un tas izlības ministrs, un viņa stulbās idejas par to, ka vajadzētu pagarināt mācību gadu. Jautājums viens, algas, kurš maksās. Un jautājums divi, anahoj. Jautājums trīs, anahoj. Nē, patiešām, es lūdzāju gāju skolu tajā momentā, kurā tas viss notikās. Es lūdzāju gāju video skolu un jautāju, nu, ko jūs darat gada beigās? Nu, gada beigas, mais, nu, bļaģ, nu. Man ir 29 šobrīd, nebis atžiūrēts uz vidusskolas laiks. Nu neviens maija beigās nemācās, nu visu laižu lūnī. Bļin, visi skatās pornogrāfiju telefonos. Spēlē fucking Hearthstone, jebal. Nu, kaut ko dara. Neviens nemācās, visi ručī, rukā laukā ko līdz uz pēdējo nedēļu. Pilnīgi kaut sūts. Neviens to nedarīs. Vienu gadu agrāk, okei, tad bija okei. Otrām kārtām viņa otra opcija. Tā kā, blin, viņš Mr. Šadurskis, bļaļ, pretojas tam, ka Latvijā jābūt iespējai, ka tev pasniedz angliski, angļu pasniedzēji, nu, britu, whatever, amerikāņu, nu, tā kā svešvalodās pasniedz tev kaut ko. Nu, bet tā ir kaut garīga atpalicība. Nu, ko mēs gribam? Mēs esam Eiropas valsts, mēs esam kaut jebada krievi. Mēs esam kaut urlis, vai? Mēs neesam nekādi deģenerāti. Varbūt es esmu, bet es atvainojos, es atkal paskaidrošu. Man šeit ir jālieto daudz lamuvārdu, citādāk dolbajobi, kas balsos par kaimiņu kungu, man nesapratīs, un viņi visi ir dolbajobi. Jūs balsot par kaimiņu kungu, jūs esat dolbajobs. Jūs esat klinisks dolbajobs, lūdzu kastriet sevi, varbūt nošaujiet sevi. Lūdzu nekad vairs nevērojieties. Jūs vēlaties balsot par aptus kaimiņu, nošaujiet sevi, nomirstiet. Lūdzu sadedziet gultā. Jūs esat pilnīgs deģenerāts, jums nav cerību uz izārstēšanos, neviens zāles jums nepalīdzēs, nomirstiet. Lūdzu. Tā, tas ir personīgais viedoklis, bet vienkārši, nu, tā kā es jums ieteiktu balsot, vai balsot par kaiviņu, vai nošauties, nošaujieties. Ne, nopiet, tas ir, nu, tā kā veselīgāk jums, mums visiem, ne? Bet balsot par šo Durskungu un jauno vienotību, nu, viņi, nu, kā lai es to tā pasaku tā, lai saprastu kaimiņu vēlētājus, jo, saka, šī visa tā doma ir tāda, ka man šķiet, ka kaimiņu vēlētājs būs parādās balsis, tad ar to viņi arunā pilnīgi deģenerāti lomā. Nu tā, nu, nedomājieties situāciju, jūs gribat, lai jums ir laba izglītība, ne, bet jūsu izglītība ražo tikai kaut kāds fabrikas strādnieks, jo jūsu izglītības sistēma ir palikots kaut kāds atavisms un pārpalikums no padomjas Savienības laikiem, un vispār jūs ražojat fabrikas strādniekus vidusskolās, jums tas nenotiek. Un universitātēs jūs tagad cenšaties kaut ko tam mainīt, bet tajā pašā laikā kaut kāds garīgi slims lochs var apsūdzēt citus cilvēkus par Kanta tulkojumu, kas nopietni, nu tāds interesants stāsts bija par to citreiz. Bet, nu, kreče, tu sēdi un tu redzi, ka tev izglītības sistēma ražo fucking fabrikas strādniekus, kas nemāk neko kreatīvu darīt, viņi nemāk kodēt, viņi nemāk neko. Nu, lai, huja, nu,
Tu sēdi un tu esi deģenerāts. Piedošana. Palielam viss ir deģenerāts. Kritiskās domāšanas, ko es ieteiktu skolās, nav. Analizēt to, ko tev politiķis saka, nav. Kaut kādas radošas spējas tev nav. Tu māki, štancēt fabrikā, spaidīt savu pogu. Tas ir palielam tas, kas ir jāuzdro. Skolās mūsdienās iemāca bērnus atspaidīt pogas un tā kā būt spējīgam sekot pavēlēm ar kaut kādu basic knowledge par pasaules notikumiem. Viņš deģenerāta atražošana, tas arī viss palielina. Universitātēs, lūk, situācija ir tāda, ja tu esi pasniedzējis, tas gan baigi stulbi, bet kamēr es studēju, tikmēr es zinu, ka no maniem pasniedzējiem bija ļoti godājams cilvēks, ļoti cienīts cilvēks ar vairākām publikācijām un grāmatām, kurš viņam 600 ērikas uz rokas par slodzi. Bez no savu podcastu vairāk dabūnu, pat savu dienas darbu neskaitot. Bļien. Tas nav normāli. Tas nav normāli. Un par kādu kvalitāti var būt runa vispār, ja tā kā cilvēki, kas ir universitātes pasniedzējs, saņem nožēlojamas algas. Ja mums ir situācija, kurā mēs vērtējam pasniedzēju algas pēc viņu starptautiskajām publikācijām, kuras visas kā likums ir angliski, jo mans bļaļ podkāsts ir angliski. Man amīgi brauc šeit un holy shit. Es atkārtošu ceļu uz Harvardā lasīšu lekciju novembrī. Tāpēc es arī izdomāju padirties šeit netā un būt tāds pišķiņ, tāds tipsī, zin kā, sestdienas vakars. Bet, deģenerāt vārds turpina deģenerēties, tāpēc, kad turbo latviskums. Mēs esam Eiropieši jeb bal. Tas, kad atbrauks kāds tiešām ģeniāls cilvēks, kaut ko pastāstīs vieslēkcijās, tas mums būs tikai par labu. Mums ir ļoti zemas universitātes izmaksas, mēs gribam visus amīžus un britus un vāciešus, lai viņi brauc šeit mācīties. Šobrīd no Nīderlandes uz Stradiņiem brauc medicīnu mācīties. Kāpēc? Jo kvalitāte ir lieliska, bet cenas ir daudz zemākas. Pavisam nopietni, tas notiek. Tāpēc protestēt pret to, ka tev būs pasniedzēji, kas mācīs tikai angļu valodā? Es atvainojos, tu esi universitātē, tev jāzina angļu valoda. Ja tu mācies universitātē, nezini angļu valodu, tad tu esi deģenerāts, nav ko meklēt universitātē. Tad tu nepienāksi augstākā izglītība. Atvainojiet, lūdzu, bet jums nepienāks augstākā izglītība, jūs esat pārāk stulbs, lai viņu iegūtu. Jūs nevarat uztvert labu profesoru vārdus, tad, sorry, pabeidz vidusskolu, vai ne? Dabūji savu angļu valodas atzīmi. Mums visās vidusskolās angļu valodu mācā. Tas, ka tu nemāki viņu pēc vidusskolas angliski runāt un saprast. Tas nav diskriminācija, tas tikai nozīmē to, ka tas sodīts, blin, nafīgi tev atzīmi ielika, es nezinu, tev 5 vai 6 vai es nezinu, kā tur dabūji, tāpēc, ka lochs bija. Bet, blin, tehniski pēc vidusskolas tev jābūt spējīgam runāt un saprast angliski, jebkuram. Un universitātē neuzņemas vidusskolas izglītības. Tad kur var būt sūdi par angļu valodas pasniedzējiem, ja tehniski jebkuram, kas ir beidzis vidusskolu, ir jābūt spējīgam runāt un saprast angliski? Un no pamatskolas nepieņem augstskolā. What the fuck, kur ir problēma? Tīri, juridiski, visiem, kas ir beiguši vidusskolu, ir jāzina angļu valoda. Ja tu nezini, tad ko tu dari augstskolā? Bļaid, loģiska puzle. Lūk, jums. Tas ir kaut kāds sviests. Un par neformālu augstskolu, ko Mišs darījis, tas ir kaut kāds pilnīgs sviests. Par matemātikas eksāmena rezultātiem, starp citu. Tur es jau virsū nedirstu, un matemātikas rezultāti kļūst sliktāk, un visa situācija kļūst sliktāk, tāpēc, ka, valstī dauņi dzīvo, piedošana, bet, man nav baigās cieņas, tā kā pret vidējo iedzīvotāju. Labi, Šadurskis, tiksim galā ar Šadurskis, lūk, līdz ZZS tikam. Lūk, Mr. Dūklavs. Neredz jēgu iepakojuma pārstrādes jeb depozīta sistēmas ieviešanai, lai gan mežu pilni plastmasas pudeļu. Te es gribu uzčurāt ar e-Baltic žurnālistiem. Pārstrādei īstenībā baigās jēgas nav, jo landfill aizpild ļoti maz vietas. Penn and Teller bullshit epizode, par to pastieties. Mums nav normālas pārstrādes industrijas anyway. Mums nav baiga uzņēmuma, kas to dara. Tas tā kā pohoja. Kas man reāli čakarē, ir goda doktora nosaukums piešķiršanā sev par ZM ierēģi nopelniem. Bļaidi, Ei, Kalvis, varbūt arī goda doktors, es drīkstu? Protams!
Jā, es esmu gods. Es varu būt alkoholismu gods doktors. Davai, saģēt, es esmu alkoholismu gods. Nu, pastiesties uz viņas sejas, novākšu savu pelnu, viņa pretī kā degunu, un es fucking kārties dolbijops. Alsa, viena lieta gan, kurš jums var piekrist, neredz problēmu lietu kārtošanā kolhoznieka stilā ar Krievijas Lietuvas samaprasumu oficiālu sanu vietā. Es atvainojos, čaļi, bet jūs esat reāli uzņēmumā strādājuši, jūs žurnālisti, jā. Pa čomisko notiek lietas, pa čomisko biznesa spīdās. Pa čomisko, nu teikt, ir cilvēciskās sarunas. I mean, es šeit sēžu ar Kalvi. Es mazliet tā kā spoilošu lietas, bet Kalvis ir mans podkāsta kā menedžeris, viņš vada manas podkāstu lietas. Viņš arī mūsu bijušā finanšu ministra dēls, ja baķi. Mēs esam čomideļ pazīšanās. Vai tas kaut ko baigi tā izsaka? Nu nē, nu come on. Ja tu vari nokārtot valstiski svarīgas lietas kaut kādā sarunu ceļā, tas ir okei. Okay. Tas actually ir okay. Tas, kur es nepiekrītu, ir tas, ka ZZS ir viskorumpētākā partija planētas Zeme vienkārši. Es nevaru. Viens zaļo zemnieku savienība. Bet man doktora disertācija par šito būs. Zaļie un zemnieki ir pretrunā viens otram by default, īpaši jau Latvijā. For fuck's sake, kur citur vēl agrārās intereses, zaļām interesēm, nekur. Tas nav iespējams. Viņš ir naidīgs. Tas ir partija, kas ir uzlabojusi savu nosaukumu ar vienkārši vienu vēlme pļaļ sēdēt un dabūt varu. Viņš ir kolhoza piebalga priekšsēdētājs. Vēl zinu, ko es pateikšu tev kolhoza piebalga priekšsēdētājs. Tavs alus ir sūds un tu pats esi sūds un viss tavu ģimene ir sūds. Balso par kam pieder valsts, lai es varu pateikt, ka esi gultā, ja bēl. Daunis, ja bēl. Problēma ir tāda, ka viņa lielākās problēmas ir tādas, ka viņš neko neredz. Lūk, skatieties, visā šajā valstī neredz, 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 neredz. Viņam ir akals, vai ne? Viņš reāli ir kaut kāds akals daunis, kurš sēž tur un jau ko dara. Also, viņam ir iesaukļi Mončiks, kas ir vispār krūta no rītdienas sarunām. Nesmu dzirdējuši rītdienas sarunas, paklausieties. Mans darbs ir apdirst šos čaļus, lai jums būtu interesanti, un lai jūs vienkārši neietu balsot uz vēlēšanām, kas ir pointless shit. Es to nopietni saku šobrīd. Neiet balsot. Nahuj balsot. Vēl viens tāds sidetracks, vai ne? Es mana balss LV, tas ir petīcija. Man bija petīcija par to, ka... Nu tā kā, tad, kad tu balso par kaut ko vēlēšanās, tu jābūt spējīgam latviešu valodā uzrakstīt savas tās partijas, par ko tu balso, premjera kandidāta vārdu un uzvārdu latviski. Tāpēc reizi 4 gados tev ir jābūt spējīgam latviešu uzrakstīt vārdu uzvārdu. Un ja tu raksti kaut kādā puskirlicā, ja teiktu Ņiļ Ušakove, nu tad laizi daiktu, nu, ir sā būs tā vērts. Bet, nu, tā doma ir tāda, ka tipā, tas diskriminē pārāk daudz cilvēkus. Un man ir jautājums, nu, ģibāl, ko diskriminē tas, vai tu esi tik stulbs, ka tu nevari uzlikt premjera kandidātu vārdu, latviski vārdu uzvārdu uz fucking lapas? Reizi 4 gados! Nopietni! Mēs ļaujam balsot cilvēkiem, kuriem uzlikties reizi 4 gados. Neregāj, mums ir fucking dūklaveļi, mončik, pļa dārbi, kurš neko neredz un nerubī. Bet tas ir super ērši, viņš bija kolhoza priekšsēdētājs, redziet, piebalga, kā ekrānā redzams. Un tur tā viss fīči slēpjas. Viņš ir padomju laikos noslīpējis savu skillu neko nerubīt. Un viņš nerubīja fišku arī tālāk, viņš nerubīja neko. Un viņš profesionāli nerubīja neko. Tāpēc mēs viņam maksājam 5202 eiro mēnesī uz papīru. Par to, ka šis čalis profesionāli nerubīja fišku. Citiem vismaz ir kaut ļaunie darbi. Šis čalis ir vienkārši daunis. No, atvainojiet, idiots, idiots. Nu, bet idiots atkal, cilvēks nezinās politiskā darbībā, bet, nu, paskatāmies uz šito, nu, čalis, nu, pa pacānski to dara visu. Principā nav ne vainas, bet es neredzu nekādu fiču. Man būtu tie ok vilks par šo cilvēku, ja viņš, tipā, ja viņš kaut ko redzētu, un, nu, nebūtu tāds deģenerāts, un, ja teiksim, nu, ja viņš pa kolhozisko būtu nokārtojis kaut ko labu Latvijai, es teiktu, normāls čēlis, vai ne? Bet nesūdu, nu, tā, lūk, viņš neredz neko tāpat kā jūsu vidējais sobiesiedņiks, tas vidējais latviešu vēlētājs. Tas mums ir Rasnačs kungs, tieslietu ministrs. Bloķē kritizētājs sociālajos tīklos, jebal acīs, pat teikt, tas ir īpašs slamuvārds, kas jāpiemin šobrīd.
Viņš problēma ir tā, ka par Rasnačs kungu un mūsu tieslietu ministru nekas nav dzirdēts tik šausmīgi, kaut arī ar visām mūsu krīzēm un vispārējo, ka var pieņemt, ka viņš atkal neko nedara. Nu, viņš sēž, viņam savas naudiņas tur 5000 ērikas, un, tipā, lieliskais arguments no Rebaltika, ka mēs pieķeršos vēl to progresīvajiem, kas līdz viņu partijai tīkšu, ir tas, ka bez pierādījumiem apgalvo, ka partneru attiecību likums līdz pedopsijas geju pāros. Problēma tāda, ka Rebaltika pasniedz adopciju geju pāros, ka būtu bego problēma. Un tā ir mans saitraks uz progresīvajiem. Holy shit. Progresīvie ir partija, kuras vada gejs. Like open gays, viņš ir aprecējies kaut kādā Nīderlandē vai pie dirsis, kur viņš ir aprecējies. Bet, pilnīgi nepieš. Bet tas ir čalis, tu esi gejs, tu esi jēdzīgs gejs ar smadzenēm pie visa. Jo viņš nav debils, ne? Viņš neko nav gan nopisķis, viņš nav bijis pie vāres. Bet, iedomājies, tu esi tāds out of the closet gejs, tu aizstāvi geju tiesības. Bet, nu, tāpēc, ka mums ir deģenerāta Latvija, ir deģenerāta vēlētājiem, kur nespēja atrakstīties no padomju domāšanas, viņš man nesmaka būs, ja tu sāks runāt par tā kā viendzimumu laulību tiesībām, ne? Nav forši, nu, kaut kā. Bet tu esi gejs, veci! Tu esi gejs, bļaģ, open gejs! Nahu jam tu neaizstāvi savus cilvēkus? Nahu jam tu līdz galam? Nē! Izdarīji vienu soli, izdara otru! Pautu trūkst! Nu, jā, nu, tu esi pimps, nu, tā kā pēdiņš, tāpēc es nesūdzos, tev obviously trūkst pautu. Bet, nu, bļaidi, nu, čāli, nu, ja tu esi, bļaidi, normāls pēdiņš, tad esi pēdiņš līdz galam, bļaidi, nu. Un tas pat nav aizvainojoši. Like, nopietni, nu. Tā kā, visa lieta ir tāda, ka es zinu gejus, kas nav pederasti, bet mistērs čālis, kurš vada progresīvos, viņš točnē ir, nu, kaut kas ar viņu nav forši, viņš parāk pasīvs palicies, mēs šķiet. Ja, nu, come on, nu, ir kaut kā drosme Latvijā vajadzīga konservatīvā sabiedrībā, lai tā kā pievērstos geju problēmām un tā, bet godīgi sakot, pastāties uz Kārlu Streipu, viņš ir gejs, bet viņš nav pediņš, tur ir atšķirība. Un viņš visu laiku ir taisa, ka viņš ir gejs, viņam ir draugi un čom, viņš visu laiku ir, viņš godīgi nosauca zaļos un zemnieks par maukām, par ko viņi atlaid no darba. Come on, tas bija lieliski. Vai tas ir vecis. Viņam patīk, es jūtu, ka viņš drāž tikai īsts večis. Es jūtu, ka Kārlis Streips drāžās tikai ar īstiem večiem. Vat progresīvo čalis, nu, viņš, man liekas, ieskatotiem tizliem naktklubiem, un viņam pusīs tomēr patīk. Bez pusī viņš nevar iztikt, vai viņš pats ir pusīs vai kaut vai tā, bet, nu, ķipa, nu, ja tu esi gejs Latvijā un gribi par savām tiesībām zināties, uz Kārli Streipu pasties, uz ļoti cienījumu, inteliģentu, godīgu cilvēku, bļaļi. Uz cilvēku, kas aizstāv tā kā savas tiesības, kurš vienmēr ir paudzis vēl skaidru un gaišu. Un kas ar Kārli Streipu noticies? Nekas, bļaļi, viņš ir kompetents. Kārli Streips zin, ko viņš dara. Viņš ir fucking labs žurnālists. Un neviena nepiš, kas viņu drāž dirsā, vai ko viņš drāž dirsā. Un, bļaļi, ja Kārlis Streips adoptēs kaut kādu fucking bērnu no pāriņām, vai kādu tas vispār uztrauks? Tas būs fucking Kārlis Streips, jebal! Adoptējis tevi Kārlis Streips, tu esi laimīgs, tu būsi ticis fucking bagātā ģimenē ar kontaktiem uz Ameriku un pie intelektuāli cilvēki. Jopt vai? Nu, ja tu esi par geju tiesībām, tu esi līdz galām. Nu, ne, es fucking nozies, ne, kaut kas pilnīgs pie camp gay. Es varu darēt, ka citi gej klubā uz progresīvo vadītāju čāliņu ar šādu pirkstiem rēc. Es zinu, man ir pāris geji čomi, nu, homoseksuāli čomi. Un viņi fucking rāda uz to čāli, liekas, nodiršņi kaut kā aizmugurīski. Tāpēc, ka mans čoms James, nu, viņš ir modas dizainers, nu, you know, gejiskās lietas, ne? Un viņam patīk daikt, viņam patīk musīši un čaļi ar pautiem, bļa. Nu, viņam patīk seks ar viņiem, protams, bet come on, nu, ķipa, es zinu, ka James to pimp nedrāst. Nu, tā kā, kind of, tas ir pārāk tuvu drāst sievieti priekš geju vienkārši. Nu, darbūt tas ir seks ar to čāli. Nu, tā kā, nu, ja tu nemīli pusī, tad tev tā kā pusīs nevajag, ne? Un, bet atkal, tad novirzīšanās, nu, novirzījāmies atkal, bet... Bet, nu, Rasnečs kungs, nu, ir deģenerāts saistīts ar, maksāt, mēs jau sarvest ar mafiju, tā kā, tīnīmies tālāk. Šajā gan laikam ir tikai tāda, tā kā, koalīcijas lietas, tāpēc es pārzīžu uz tām partijām, ja, tas kā jādara. Tā, kas mums ir tā, mums ir Jānis Reiris. Ministrēšanās laikā nav izcēlies ar neko īpašu. Kareču, viņam maksā 5000 ērikas mēnesī, un viņš lasa cehu darbā. Viņš lasa cehu, kas ir vienkārši kaut kāds deģenerāta pūles, bļaļ, viņa ir dolba jau, bet dauņa. Es viņus personīgi nevaru ciest, viņa ir kretīna. Ēdiet sūdu cehs, bļaļ.
Tas ir par to, ka, iedomājieties, situāciju, ja es taisu savu podkāstu, man aicina, nahoj, ir Denu Karlinu satikties, un man ir 7000 klausītāji. Bļaļ, cik cehām, bļaļ, ir nedēļā lasītāji? Nu, ja bāli. Es esmu fucking populāraks par cehu, bet cehs, es pat neesmu pieminēts populārāko blogeru vietā Latvijā. Tāpēc, ka jabanie lahi mēra tikai Latvijas standarts. Talpanais cehs. Anyway, cehs paļūbam ir, ka vismaz kaut ko es darīšu. Jānis Rērs ir tik garlēcīgs sūds, ka par viņu pat nav kaut ko slikt pateikt. Viņš nav uzņēmē, darbībā neizdarījis neko. Nu, viņš ir, nu, tā kā, pa lielam laidz luni. Viņš ir minimālu algu palielinājis, bet redz maz problēma, minimālās algas stacionāra palielināšana nenoved ne pie kā labi, ja ražīgums nepalielinās, jo alga ir jau kopā ar ražīgumu, jo vairāk darbinieks uztais tev darbā, tad viņam arī vairāk maksā. Tas ir ļoti standartiski, bet brutāli no valsts palielināt minimālu algu, nu tā kā atveriet kaut kādu tagad ekonomikas tad kursu, nu tā tā, tas otrais, tas 12 klases līmenis, pat teikt, atveriet ekonomisku grāmatu un pastatīt, kas ir cenu griezti, cenu grīda un minimāla alga, kur tur visam pa vidu, ne? Nu, bez ražīguma, bez tā, ka tu actually ražo kaut ko vairāk, nu minimāla alga ir, nu, tā kā dirsā populistisks lēmums, kas neko nemaina. Minimāli hogar vienkārši mēsls kaut kāds. Bet jā, nu, mums ir Rērkungs. Auguls. Pēc aibāli jau. Nu, viss interesants. Asher, Adens, Bergmans. O, Bergmans, davai, let's go. Olimpiets un spēka virs. Un par šito man ir ko teikt. Vienā brīdī bija baigā kritizēšana, ka Ščerbatiks, teiksim, bija deputāts, un atcerieties to, nu, vienkārši, nu, deģenerātiem skatīties uz viņiem purniem kaut kā pretīgi. Bet Ščerbatiks kritizēja, bet bija labs arguments par to, ka, nu, nothing tev labi izglītots zaglis un lochs, ja tu var dabūt vienu godīgu fucking svercēlāju saimā. Viņš rubīja savā jomā kaut ko. Make sense, ja? Bet, also, viņa izteikuma gan, un tas varētu atvērt, un pilnīgi, šito gan es gribu atvērt. Pēc, kad čelis no čiekurs.blogspot ir ģeniāls. Čiekurs. Stulbai sālus, bet traucē man komentēt huiņu. Ivārs Čiekurs viņu piedzīvoja, let's go, par zemes sardzi. 14 gads 800 zemes sargu, vēl 800 zemes sargu, viņš tagad pie Domburva, ne, viņš bija studijā un teica, ka uz kuru tur 2024. Gadu vajadzētu būt 12 000 zemes sargus. Jā, bet nu tie cipari nav mainījušies, rekur, redziet, tas ir tieši tas, kas eksistē. Viņš ir to muldējis 16. Gadā, nu, tas kaut kāds pilnīgs sūts, ne. Atars šīts, vienš... Un tad ir klusējuši, tad ir visi mūsu ministri. Es gribu tad līdz kaut kādai saskaņai arī, jo es, man liekas, esmu noderis gan vienotību, gan ZZS, gan Nacionāla apvienība, gan daudz. Tā, atskaņas punktam paķersim un padomāsim par labajiem, tā teikt, saskaņas darbiem. Un Rebaltika gan jau, ka man piedos. Vēl ir Latvijas Krievu Savienība, kas ir ļoti marģināļa partija, jo, nu, interesanti ir tas, ka... Par šo partiju balsojot, teiksim, es sekoju līdz Krievijas opozīcijas žurnālam daudz, nu, tā kā es sekoju medijam līdz, un pēdējā laikā ir noticis tā, ka daudz man zinīm kolēģi, un, nu, es amerikāņiem skarušu visu to tēmu, un daudz šie kolēģi ir, nu, tā kā aizpiešuši prom uz Pēterburgu, nu, tā kā prom vispār no Krievijas uz Pēterburgu no sākuma, tad caur turienes Somiju pie mums, teiksim, bet atkal, nu, sekoju šo situāciju, nu, čalis piš prom, nu, ko darīt, nu, jo viņu Krievijā draud nošāt, nu, sūd gadās, bet iedomājieties to, ka, tā kā, Krievijas opozīcijas čaļi, skatoties uz protestiem Latvijā, saka, čemodan vakzal Maskva, vai ne, un tas nāk to loģiski domāju šiem Krieviem, jo, nu, es jums pateicu čaļi godīgi, Krievija 20 gadus neizturēs, jo, nu, tur ir vispār, noderst Latviju par to, ka mums ir dirsā ar nepareizi, jo Krievi ir vairāk dirsā. Jo mums ir vienkārši nekompetenti pimpi pie stūras, tas ir viss. Bet, jā, Latvijas Krievu Savienība ir tas moments, kurā tu tā kā tu pat neslēp, ka tu uzņem Putina naudu un esi deģenerāts, nu, tā kaut kā. Vēl ir saskaņas jaunie ļaudas. Viņa saskaņa taču ir fantastiskās reklāmas. Oh my god, es varētu viņus atrast pilnīgi. Latvijas Krievu, tas ir tik margināli, kad Krievu Savienība ir pilnīgi lohi, bet, Saskaņa versus koalīcija, tas jums ir jādzēr.
Es pat meklēju YouTube saskaņas skolu, ir veselības aprūpe. O, saskaņas reklāma, kur LTV atradzēs parādīt. Let's go! There is only one social democratic party running in October elections with our full support. I really, really hope that you will manage as a prime minister's party to reduce the poverty, to fight demographical crisis and integrate the society. I value the cooperation between our parties, and that is why I wish you good luck. Es jau pateicu, ka šī partija ir Zviedrijā pie varas pēc 9 gadus, un viņa ir protestē diktatoriski, bet fine. Bet labi, šī ir normālā reklāma. Vēl ir šī, kas vienkārši blatant rip-offs. Es esmu Saskaņa. Mēs esam koalīcija. Kas tas? Strateģiska plānošana par veselības aprūpes politiku. Superīgā, kas ir tas, ka tiem šeņiem ir reāli visiem krieva akcenti. Ja viņi ir tā kā latviskā koalīcija, kurām nacionāla apvienība uztaisīta, tā kā līgumu, kad viņi var strādāt kopā. Bet tā vietā, bļaļ, viņiem ir tā noalgota aktieņa, kas ir kaut kā no sēdas izvilktas dirzes. Tu dzirdi krieva akcentu visur, visiem. Saskaņa ir krieva akcents, koalīcija ir krieva akcents. Nu, bļaļ, nu. Nu čāļi, nu jūs vēlties nodarboties ar vidu Latvijā, jūs, nu tā kā, nu, tā, mēs labi saprotam, ka jūs iemācījāties latviešu valodu, bet prezentēt šādā vidā koalīciju ir drusku tā kā smieklīgie. Jums jau ir kāds plāns? Vēl nē, tūlīt būs. Pasties, pasties, viņš dažreiz cenšās, viņš dažreiz cenšās. Šitais čelis skatās, vai viņu bļaļ reklāmas sūts nedokļīs uz vietas. Viņš vienkārši šitās režisora doma cik par to sapiņķos, no, bet šitie šaus, viņš cenšās, viņš reāli cenšās. Pizdies. Mazāk pacientu? Mazāk pacientu! Lol. Jā, mazāk pacientu problēma ir tad, kad mazāk pacientu nekšu būtu laba lieta, tāpēc, kad... Pieeja pie speciālistiem mums ir tad viltīgi, bet, nu, skatās baigi ciniski, bet, nu, kamēr mūsu padomju savienības kaut kāda tauta neizmirst, tikmēr būs tikai neko jova. Ai, man atkal tā kā no personiskās pieredzes bišķīt, bet, nu, man ir pazīstams cilvēks, kuram ir C hepatīts. Pārliešanas rezultāti traģiski stāsts, bet tā vietā, lai ārstētos normāli, šis cilvēks, teiksim, ārstējas ar fucking homeopātiju. Nu, jebal, nu. Tērēt tupām čupu naudas ar sūdu, kas nestrādā. Un šie pūrni atbalsta homeopātiju. Nē, es... Tā kā... Pats uz viņu sejas izteiksmi. Mēs nopizīsim jūs naudu. Jūs uzticaties šim sajām? Nu, es teiksim, nē. Man arī var uzticēties, protams. Es esmu, nu, arī Downs bišķiņ, bet... Tas ir bišķi retardā. Priezīšu vēlreiz. Es esmu Saskaņa. Mēs esam koalīcija. Kas tas tāds? Jaunais Krievijas ietekmes detektors. Tāds eksistē? Mhm. Tas pīkst, kad sajūt Krievijas ietekmi. Nepīkst. Bet tas taču ir ieslēgts. Es vakar mēģināju uz viņu. Tas strādāja. Mūsu vēlēt... So, uz šito čelu tas strādāja. Naidīgās sejas, bļaļ. Uz to čelu strādāja, jo Krievijas ietekme. Man ir viens jautājums tikai. Vai šī reklāma ir pārtulkota krievu valodā? Vai šo reklāmu rāda arī krieviski? Tas uzjundinošs jautājums cilvēkiem, kas varbūt Solovjov un Kisļov neskatās, bet... Vai šī reklāma ir krieviski? Vai jūs tiešām fucking Saskaņa, kas nevar Krišāņu baronu ielu saremontēt jēdzīgi, kas nespēj fucking ceļu remontu uztaisīt normāli, kas ir bļaļa ausainais čekis, sēž pie varas un piļīja mūsu naudas, vai ne? Vai tiešām ir brīdis, kurā jūs par Krievijas ietekmi sakat, ka jūs par Krievijas ietekmi negatīvu? Tiešām, jā? Es pameklēšu. Es jūsu klātbūtnē pameklēšu. O. Saglasie versus koalīcija! Es labrunāju krieviski šai. Viņu pašu tekstiņš, čaļ. O, piedodošana. Es vēlos šo sameklēt krieviski. Vai tas eksistē krieviski? Tas ir vismaz jautājums. Lai paskat, ko mēs dabūnam. Vai viens rezultāts? Es esmu Saskaņa. Mēs esam koalīcija. Kas tas tāds?
Jaunais Krievijas ietekmes detektors. Tāds eksistē? Mhm. Tas pīkst, kad sajūt Krievijas ietekmi. Oh. Nepīkst. Bet tas taču ir ieslēgts. Redziet, pēc šim video ir 118 dislike no viņu fucking oficiālās lapas. Jūs pasakiet viņu vēlētājiem, kas ir standarta Krievs, kurš ir balsojis par Putinu, no tevēr, labi, nepalsoju, nebalso, bet, nu, tam ir dislike, jo ir par Krievijas ir kaut ko negatīvu pateicis, 118 dislike, come on. Like, nožēloju miserable cipari. Un tas nav pateicis krieviski, tikai tāpēc, ka mums ir jāpazīt Latvijas sabiedrībā, ka esam ļoti tādi neprokrieviskie čaļi, varētu. Kāds sviests? Pildīgs kāds sviests. Tas, ko es gribu pastāstīt, ir, kas jums būtu pat jādzird, nezinu, jūs dzirdēsiet, bet... OMTV, tas ir Ukrainas televīzijas žurnāls. Labi. Nē. Vēl es varētu to tekstiņu, kas tur bija, laikam izņemas laukā. Labi, whatever. Doma galvenā ir tāda, ka... Nu, sviešķis notiek. Nu, saskaņa ir obviously tik... What the fuck is this? Labi. Saskaņa ir tik prokrieviska, ka tu gribi nošauties vienkārši. Tāpēc, ka mūsu saskaņas partija dabū nauts no vienotās Krievijas, kur mūs ir par fašistiem konstanti un atražo lietas pilnīgā bezjēgā. Un tad paliek vēl daunis kaimiņš, par kurš pat nav pieminēts nekur, bet iegu ies YouTube Artus kaimiņš. Let's go! O, par garu. Kaimiņš sarunas par blēžu ir rodīt naudu, super būs. Also, Artus kaimiņš un Reģina apvienība. Reģina apvienība ir ģeniāli čaļ, jo es strādāju Ludzā, un es viņiem uzrakstu tā kā aicinājumu uz interviju ar domu, ka ķipa jūs esat Reģiona apvienība, un jūs pārstāvāt tikai Latvijas reģionus. Tā vietā, lai man atbildētu, ķipā, man atbild Latvijas, tā kā, viņu sekretāra kaimiņa, un pasaka to, ka, nu, viņš tagad 20 atvaļinājumā man, ķipā, tā kā nebūs. Jā, reģionu apvienību, jums nav viena biroja Latgalē, vispār. Man pēc kaut kādām 4 nedēļām, pēc atkārtotiem zvaniem, pēc ignorēšanas un pēc tā, kad mēs nopublicējām jau rakstu Ludzas zemē ar domu par to, ka paskatās reģionu apvienību, jūs vienkārši ignorēt reģionus, pēc tā visa, kad mēs izgāju cauri, tad man rakstīja kaut kāds viņu izrāva no dirses vienu kaut kādu čalu, kas mācēja latgaliski un pateica, ka nē, mēs esam par Latgali. Bet Donalds kaimiņš, viņš rubīja fīču, viņš dara lietas un visi viņi vēl tā ir pilnīgi dolbajobi. Viņš pats ir dolbajobis, viņš ir dolbajobis maksimālā līmenī, viņš ir, es atvainojos, bet man ir kaut zināšana līmenis un Artus kaimiņš vienkārši krīt zināšana līmenī zem manis ļoti smagi. Artus kaimiņš ir daunis, lochs, pilnīgs deģenerāts. Un, tā kā, vispārīgi, ko mēs aplūkojām, ir, principā tiesājumi par kriminālu noziegumiem, bet viņam pietiek smadzenes nebūtu tādiem dauņiem kā kaimiņa kungam. Kaimiņa kungs, lūk, ir lielākais daunis mūsu lietā. Saskaņa un Krieva savienība, whatever, viņa prokrieviski mudaki. Vienotības atbiras un tie huiņa vispārējā, tie ir kaut kādi nenozīmīgi sūdi. Geju vienība, ja tu biji progresīvi, viņam pietrūkst paut un viņa ir fucking divkoši un dauņi anyway. Zaļie un zemnieki, lūk, Lemberga hūta, bet kaimiņa kungs, kaimiņa kungs, bļaļ, viņš ir īpašs pimpis. Kaimiņa kungs, lūk, ir, viņš, es pat nezinu. Es tāpat sāku lūdzu, ne, ja tas vēlēšanā nebalsot ne par vienu. Es aktīvi aizinu cilvēkus nebalsot. Neiet balsot. Balsot ir slikti. Šogad jūsu optimāla izvēle, jums tā kā smadzenes neaug ārā no dirses, un ja jūs tiešām domājat par kaut kādām politiskām nostādnēm, tad jūs izvēle vienkārši nebalsot, boikotēt vēlēšanas. Atļaujiet daunim kaimiņam ar saskaņu uztaisīt koalīciju uz 4 gadiņiem, tur viņi savārīs sūdus, un tad viņam visu Rīgu aizpisīs prom, un tad viņi nonāk tādām izkastas politiskām mēslēm, turpat kur šķēles kungs un Lesera kungs, tāds pats liktenis viņš sagaida. Bet no Eiropas Savienības tāpat neizstāsies, nekādu sūdzību beigi neizdarīs, vai ne? Ar to, davai, lai čaļī, tā teikt, lai pacani iet uz uspehu un lai viņiem forta nula, vai ne? Bet, lai jau tas tā notiek. Pēc tam nav arī baigos trīd, vienkārši, tas, ka būs reāli rēcīgi, mēs dabūsim savu Donaldu Trumpu un
un pilnīgi retardētību, bet es vienkārši vēlos tā teikt, tad vismaz kaut ko, kā jums ar blēžģiem, davai, uzliksim to fonā, tas būs super. Saimes deputāts Artus Skaimiņš vairāku gadu garumā ierakstījis savus telefonu sarunas, un tās nonākušas mūsu rīcībā. Daudzu sarunu saturs pat tiešām ir ļoti privāts, bet vairākas no tām ir par politiku. No sarunām var secināt, ka kaimiņa partijas rīcība pēc vēlēšanām varētu atšķirties no pašlaik ļoti asās vēršanās pret visām varas partijām. Vismaz pirms 4 gadiem politiķu atmaskotāju kaimiņu, domu biedrs Ālis Gobzemis, skubināja, nokļūt pie varas, sastrādājoties ar varas partijām. Mēģinājām kaimiņam pavaicāt, vai partijas nostājā ir kas mainījies, taču deputāts faktiski meloja, noliedzot sarunās dzirdamo. Tajā skaitā kaimiņš nav līdz galam atklāts par saņemto naudu. Labi, garlaicīgi cilvēki. Redzēju, situācija sekojoša, te būs komentāri lietās, bet esošā valdība ir savārījis huiņu. Vēl ir nosirds jenotiem, bet nu viņš par daudzu partiju. Dauģu partija kaut kāda pilnīgi dalba jau ar fucking Ingu un Sudrabu. Nu, es nezinu, es viņam pat nevēlos vēl tik daudz laika, jo viņi ir tik nenozīmīgi sūdi, ka nu, kaut kā pohoja. Bet, nu, optimāli skatoties, nu, kaimiņš dabūs savus balsis, jo tāpēc, ka uz Īriju aizbrauc visas Latvijas dauģu bars, nu, tā kā, nu, visi Latvijas idioti pārcās uz Īriju, nu, visi, kas nevarēja būt normāli darba izglītība vai kaut darbu šeit, nu, neizpies uz Īriju, tagad, tagad kontrolēt, par ko mums balsot. Nu, tā kaut kā notikās. Lūk, tas ir priekš jums domāts uz dolbaniem mudaks starp citu pastieties. Kaimiņš, ok, es pārlūstu full kaimiņa režīmā. Ok, jā. Kaimiņš jums dolbaniem muļķi saka, ka viņš saka lietas, kā tas ir. Kaimiņš ir jobans aktieris. Viņam pat slabot dirsā daiktu paņēm. Viņš neko nejēdz. Bļed, viņš ir kaut kāds pilnīgs lohs. Kaimiņa kungs uzskata, ka šis viss politikas pasākums ir tā kā elementāri atrisināms. Es jums pateikšu maģisko trīku. Sarežģītām problēmām nav vienkārši risinājumu. Viņas neeksistē. Ir sarežģīti risinājumi. Politika ir nopietns darbs. Tur vajag ieguldīt pūles, bļaļ. Vajag censties. Nav vienkārši risinājumu. Nav viss elementāri. Nav tā, ka nu tad mēs atjebņīsim viņiem. Nē, tāds nenotiek. Tāpēc mēs maksājam tiem politiķiem. Tāpēc mēs gribam viņu kaut ko dara. Kaimiņa kungs lūk tiekot pie varas valdībā darīs tieši neko. Kaimiņa kungs... Mēģinās palielināt pabalsus un nepalielināt nodokļus, jo kaut kur bļeļ pohoj par to, kur naudu dabūt. Tas ir akmenītis mūsu pašreizies valdības dārziņā, jo nu, mēs kā Latvija konstanti ejam uz situāciju, kurā mēs atbalstam tad uz Viedru, Norvēģu, tad Nordic Welfare tad projektu, bet nodokļi nu, tā kā Vācijā kaut kāda libertariāniska sanāk. Nu, sūc, ne? Tu nevari atbalstīt valsti un būt welfare states bez hardcore nodokļu politikas. Nav iespējams. Nesalīmējies. Nu, tas puses varbūt tieši tāpēc negribu kritisko domāšanu skolās. Nē, makes sense. Es, kur mēs esam? Aldi, ko? Kur mēs esam izdarījuši? Ej! Lielākais, labākais Latvijas politehnologi. Kaimiņu un Gobzema telefonu sarunas visticamāk ir... Ziniet, ko bļaģi? Man pohoj par to, ka kā viņš pateica bļaģi. Latvieši lamājas krieviski, jo, nu, krievi vēl ir labāk kaut kur lamāties. Tas pat nav rusofobiski. Nekārši, nu, mēs to darām, tā ar mūsu padomu tradīciju, bet, nu, jopt vai bļaģ maķer ārā. Un viņš dabū to Meroni naudu. Es ticu Arnicānu kungam, jo, nu, liekuši mēs kolēģis sanāk. Un es esmu loks, kurš ir atļauties muldēt kaut ko huiņu tēterā un teikt rupi lamāties un pīpēt cigaretes, kā Ņevzorovs teikt. Un Ņevzorova kungas cieni ļoti, ne? Bet tas kārt jau reiz pierāda to, ka nu, kaimiņa kunga piši tikai tas, kas nepiš viņu dirsā. Nu, tas, kas viņu dabūs vairāk naudiņas. Nu. Gan daudz vazelīnu dibenā iebāzīja, gan daudz naudiņas varēja dirsā parazāt pāri robežā. Ja. Nu, kaimiņa kungs uz to pavēlkās. Es nezinu, no visiem maniem apvainotiem deputātiem, īstenībā kaimiņa kungs varētu būt tas cilvēks, kurš varētu draudēt dabūt pūrnu. Well, guess what? Nu, es esmu nobanots no Krievijas, man ir krievi salauzuši rības, man ir krievi traļi, nu, no podcast. Jo, nu, es atšķirībā no Latvijas institūta, kur es esmu sazinājies, bet, nu, kur man tā kā ignorē. Nu, es daru darbu, es actually popularizēju Latviju ārzemēs, nu, tipa tā kā daru nopietnas lietas. Tas jau uz politiķiem, kas ir diršiens ar mums galvas.
tas ir rēcīgi. Bet jā, lai, nu, tagad, lai beigtu visu jauks nots, uz jaukākās nots ir tas, ka gribu par Dzintara kungu pastāstīt. Nu, tā kā, uzliksim, atradīsim vardu Raivis Dzintaras fonā. Lūk, tas būs fantastiski. Un tas būs stāstiņš, kas nāk no vecajiem metālistu laikiem. Un bija tās pāris pļāva, varbūt atcerēties, tas bija baigais sīkais tiem momentā. Bet bija tās bārs pļāva vecerīgā, kur tusēja metālis. Tas moments, kurā viņa tusēja arī, lūk, uzliksim viņa brīnišķīgo pūrnu fonā, lai visiem prieks par Raivu Dzintaru. Viņš man saku. Raivis Dzintars, bļaģ, man sako Twitterī. Kalvi Raivis Dzintars man sako Twitterī. Tas ir lieliski. Tas ir pizģēts kaut kāds. Kreču situācija bija zekojoša. Bija moments, kurā bija bārs pļāva, viņš bija pretī veciem rokabilijiem. Tas bija uz kaut kāds audēja ielas vai kaut kur vecerīgā. Viņš man bija 16 gadi ļoti sen apakaļ. Es tusējos ar metālistu aprintām. Nu kā es varētu pamanīt, es klausos nu, tādu smagu mūziku. Nu varbūt pēc bārdas vajadzētu pateikt. Ne? Bet... Doma ir tāda par to, ka tu ko dari šito pacenu, tā kā viņš bija galīgi jauns, un tā kā viņš uz lestinu brauc un darīja hoņu, ne? Un situācija tāda, ka visiem ir kaut 16-17 gadi, jo tobrīd 90 iet, nu, visiem pohuj par noteikumiem pa lielam. Bet, nu, kas notiek, nu, tad viņš, nu, Raivis Dzintars pasaka, nu, davai, nu, mēs tagad esam šaut krievus, un tad viņš ir jau pilnīgā pipelē, izdomā izvilk gāzes pistoli un draudēt, ja pa vietējiem krieviem apkārt. Nu, mēs ar Čom Osīti, Oskars Toms, varbūt jūs viņu zināt un pohoju, viņš var apliecinās to, ka es tagad nemuldu, starp citu. Nu, viņš jau viņu nomierināja to pidarasi, nu, ko padarīt, nu. Dzintara kungs ir fantastisks, atcerieties, ka tu, ka viņš slēdz apbreda lietas. Tu kād, es vēl šito esmu rādījis cilvēkiem, bet es fotobaketā parakāšos, man ir vēl momenti, kurā viņš vēl Lebergu daudur draudējis, nu. Tā, ka, nu, also again, tie visi, tas lūdzu uztveriet to visu kā tādu anekdotisku stāstu no trešās personas sejas, bet fotobaketā man kaut kur tam jāmētājas. Es gan to neapgalvoju tā kā oficiāli ziņojumi, es negribu šeit melot, protams, bet, nu, anekdotiski stāsti saka, ka man fotobaketā ir vēl laiki, ko es paņēmu screenshots no draugiem, kurā viņš man ar Lembergu neldraudē, jo man kind of nepatīk tas, ka viņš dara ar fucking abrens lietu. Lūdzu nebalsot par Dzintara kungu. Lūdzu nebalsot par saskaņu. Saskaņa ir sūdi. Ausēnais čekačs ir daunis. Kartus skaimiņš ir daunis. Visi ir dauņi. Zaļiem zinieki ir korumpēti. Viņi arī ir dauņi. Nebalsot vispār par neko. Sēdiet, bļeļ, mājās. Jo mums nav opcijas nebalsot par neko. Jo visi ir zagļi, dauņi un kretīni. Un ja viņi būtu vienkārši zagļi, es teiktu, ejiet balsojiet par kaut ko, kas nav zagļi, bet... Bet opcija nav. Opcija nav. Tās ir mūsu vēlēšanas. Tur mēs esam. Un ja tev ir kaut kāds viedoklis, teiksim, es esmu redzējis arī, tā kā Twitteri redzējis no cilvēkiem. Vot, teiksim, būtu tāda nacionalistiska partija, kas ir par nacionalistiskiem uzskatiem, bet kas atbalsta geju laulības. Par to daudz balsot. Nopietni. Vai arī par partiju, kas runā, teiksim, par zāles legalizāciju, kas ir nopietnis jautājums, tad iksiet nodokļus. Nepopulāri, bet, nu, pats un sapratīs, ne? Bet ir daudzas problēmas, kas rakstu jārisina, un tas, ka mūsu main elektorāts ir kaut jau penšiks no padomju laikiem, nu ir fantastiski liekas. Mēs tu sēdi, ne, un tev dirš par tūkstis jaunā paudze. Es teicu savu podcastu, es teicu savas lietas, un par fucking latviešu dzīves ziņas noliekšu, man te notaršu Latvijas avīzes komentāros. Sūds tas ir, bļaļ. Sūds. Tā kā ceks ir sūds. Ceks arī, bļaļ. Čurā jums uz galvas stulgē lohi. Bet, Nahdars ir vienīgais labais, kas no jums ir bļaļ no dirsis izsprādes laukā. Bet, nu, pēc sakot, nu, nav par ko balsot, nu, vispār, nu, padomju penšuki kontrolē visu dzīvi, nu, bet atvainojiet mani, nu, tā ir mūsu lielākā problēma, nu, pensionāriem ir ko jāpalīdz, tāpēc, ka visās normālās Eiropas valstīs, un esmu bijis daudzās, un tur ir tad tā kā šķira ar cilvēkiem, kas ir pensionāri, kur vienkārši ceļu apkārt un tusējās, un tā kā, nejaucās politikā, nu, čaļi nostrādājuši savu darbiņu, dabū labu pensiju, nu, normāli, tā vajadzēja būt. Tā vietā Latvijā, nu, ir padomju pensionāri, un viņi jūtas, ka par kaut ko lepni, nu, ķipa, ja mēs uzdevam padomju savienību, vēl super, malač, tas ir krūta, protams, bet atkal, nu, es esmu 9. Gadā, un man liekas, ka daudz klausītāji varētu man piekrišķināt, tāpēc, kad
Lūk, audzināja mūs tā, ķipa, ar padomju, bļaģ, vērtībām galvā un ar cerību, ka mēs kapitālismu uzcelsim. Un tagad tu cēli kapitālismu, tad, kad tu sāc kaut ko darīt, tad nodirši par to, ka tu kaut ko pats dari. Manā gadījumā vispār, like, holy shit. Es uztaisu savu podcastu, viņš kļūst reāli veiksmīgs, un man dažu spēl, ka viņš tev gan profesionāls. Bet Harvardā man būs lekcija. Jopt vai? Pilnīgi sies kaut kāds, ne? Nu, tas ar vēlēšanu no politiķiem, tieši tas pats, nu... Kaut kādu tur čaļi izdomāja ar paziņām, ar čomiem, viss ar čomiem notiek. Reāli viss ar čomiem notiek. Tā ir lielākā problēma, kad nu, tu mīli, Ivar Ieba kungs fantastiski izteicās, nu, tad, kad tu mīli čomus vairāk kā valsts, nu, tad korupcija ir senāk. Ļoti cienu Ivar Ieba kungu. Arī Švaiva kungu ļoti cienu, un Raivi Bičevski kungu, un Artis Sveci ir fantastisks cilvēks vienkārši, iemācījumā kritisko domāšanu. Ko Godmaņa kungs, teiksim, nespēja uztvert vispār, līdz ar to Godmaņa kungs ir deģenerāts, viņam varētu nošauties un satikt gultā, bet, nu, tas tā, pielietas piedarās. Bet, jā, nu, tās ir mūsu vēlēšanas, nu, izvēle, mums ir fantastiski izvēle, es tepu deģenerātiem un zagļiem, nu, jūs varat balsot par deģenerātiem, vēl varat balsot par zagļiem, varat balsot par krieviem, nu, pohoj. Ja jūs esat krievs, nu, tad, nu, varat balsot par saviem krieviem, nu, pohoj, nu, tāpēc tas, nu, jums tā pats sagaida, no visiem Latvijas krieviem tā pats sagaida, ka viņi balsos par krieviem, ne? Nu, tas ir tipa standārts, nu, es gribat būt tipiskais Latvijas krievs, kur interesē tikai krievu lietas, nu, tad balsot par Latvijas krieviem, nu, tipa, pohoj. Ar to viss rēķinās. Ir arī krievi, kas nebalsot par krieviem, protams, nu, nezinu, kāpēc tev, es... Nā, varbūt tāpēc, man ir baigā teorija par to, ka te visi Latvijas krievi atversim saskaņus, teiksim, fonā kaut kādu, es nezinu, pie dievs. Situācija ir tāda, ka nu, visi no krieviem gaida, ka balsos par krieviem un būs putinoidiski fanātiķi. Bet kā man patēvs stāstīja bērnībā, problēma ar Latvijas krieviem nav tā, ka viņi tā kā ir paigai krievijas fanāti, viņi nav. Es tehniski atklāšu noslēpumu, es arī varbūt esmu Latvijas krievs. Oh my god, man radzīvo Nižnī Novgorodā. Protams, tagad, nu, ķipa, nu, tie ir čaļi, kuriem, nu, tā kā nepatīk Putina režīms pārāk, jo, nu, čomus iesētināja cietumā par fucking repostiem v kontakte. Kā vai nav forši, ne? Un pensiju samazina, un vispār dirsā ir tur. Nu, reāli, nu, Krievijā nav krūta. Nu, un tāpēc, ka Krievijā nav krūta, nu, tāpēc arī, nu, ir tāda situācija, kurā, nu, ķipa, vidējais Latvijas krievs, runāt krieviski, nemācēt latviski, bet, nu, ķipa, dzīvot Eiropas Savienībā, viņš negrib dzīvot zem Putina, kurā viņa apspiež viņa brīvības. Nē, tas ir necilvēcīgi, neatbūt cilvēktiesībām. Vidējo Latvijas krievu pišu tas, lai viņu, bļaģ, lai viņš varētu uztaisīt mazo Krieviju šeit, un tad mazu draudzīgu Krieviju par Eiropas Savienības tiesībām visiem algām vispārējo. Lai tad būtu tā kā Krievijas vīta, lai, nu, lai nav stulbais latišskijs jāiemācās. Ne? Nu, standarts tāds. Bet atkal otrā problēma ir tāda, ka mēs esam paši pie tā vainīgi, tur es kakāju uz Nacionālo apvienību un vienotību, tāpēc, kad atvainojiet mani, esam, nu, tā kā vēsturnieks, es rubīju savu fišku, bļaģi, lai mani KPLV, bļaģi, balsotājs saprast, lūdzu nodedzēt LE un nomirstiet, bet okei. Okay. Bet tomēr sekojoši, nu tajā brīdī, kurā, ja par neatkarību no padomju savienības nobalso 85% balstiesīgu iedzīvotāju, no kuriem tajā momentā Latvijas valstī dzīvo tikai 50% latviešu, ne? Tas nozīmē to, ka no kaut kurienes tas balsis nāca. Nu, un mēs bijām apsolījuši tiem cilvēkiem pilsonību, mēs bijām apsolījuši viņam labāku nākotni. Un man kursa biedrene bija Marija, uzvārdu neminēšu, jo, nu, tā kā, viņus atšķirībā no politiķiem cienu. Marija man stāstīja par to, kā tas ir būt krievam. Viņa pabeidz mūsu faķīt ar sarkano diplomu, ģeniāls cilvēks, sarkaniem viss dzīvē ir labi un lieliski. Viņa ir fantastisks cilvēks, un es tiešām ceru, ka viņam viss ir labi. Lūk, un viņa pabeidz ar sarkano diplomu, vienīgais, starp citu, mūsu kursa, kas pabeidz ar sarkano diplomu. Un kā viņi stāstīja to, ka, nu, viņas vecāki galīgi, viņi gāja protesta akcijās kopā ar tautas fronti, pret padomju savienību, viņiem besī apspiešana. Bet, nu, tad, nu, viņas izmet tā kā uz ielas, vai ne? Un tad, tā kā, nostāda viņas tādā pozīcijā, kurā, ja viņas atlaiž no darba, jau viņi, nu, tā kā piepiešanā runā Latvijas, kaut arī nekādas tādas skolas izglītības nav. Nu, cilvēki bija pret padomju savienību, cilvēki bija tiešām noskaņot, nu, tā kā ļoti liberāli cilvēki. Lai tev VFFs ir, nu, ja tu pabeidz VFF un dabū maģistra grādu, tad tu esi liberāls cilvēks by default, tu esi gudrs cilvēks. Nu, lūk, nu, latvieši paši bija pimpi un stulbais godmanis, nu, viņš arī sēdēja tur, tāpēc, ka, nu, atvainojiet mani, nu, viņš pārvaldīja organizāciju un sadalīja amatiņas.
Un tagad izšķīra gāda, teiksim, Šķēlskungs var mani sūdzēt tiesā, bet atvainojiet mani. Nu, Šķēlskungs bija atbildīgs 90. Par tādu lietu kā G20 grupas kredīti. Un, nu, situācija tāda, ja tad uzņēmējumi superlāds kredītis, nu, kādu sēž pie viņu izdals katlu lielā. Nu, Šķēlskungs uzvārījās uz to, ka viņš ņēma otkatas no šiem kredītiem. Tā bija, hei, mēs tev piešķirsim superlādu kredītu no G20 valstīm, kas nav Latvija, un tad es paņemšu, nu, atpakaļ naudiņas. Nu, viss, nu. Un arī tas, kā apslauc mūsu, teiksim, manus vecākus personīgi un daudzas citas, tā kā vecākas paudzes cilvēkus, par ko padomāt, par visu balsot par kaut ko huiņu, vai ne? Arī par to pašu vienotību. Un lai man piedod vienotību, bet jūs arī esat tikpat lieli diģenerāti kā Saskaņa, ediet sūdu, pimpi. Nu, 90. Gadi. Mana krustmāte tobrīd pelnīja 20 lats mēnesī. Viņa VFā strādāja. VFā, jā, nopietna fabrika. Valūta vienkārši kolapsē, viss kolapsē. Es esmu 89. Gadā pats zīmes, man bija kaut 8-9 gadu, bet es atceros to bērnību, kurā, nu tā kā, tobrīd vēl bērns sit, un man arī, nu tā kā, reāli, nu, ar sīksni pat dīrs, jo tu saplēsi savus kediņus. Ak, ko darīt? Tas ir vienīgais viņš uz mēnesi, tev maksā bļaut augu 23 lats mēnesī, nekā nav, vispār nekā nav nevienam, ēst nav ko bļaut. Tas ir privatizācijas certifikāti, kuriem ir kaut vērtība, tur es nezinu, tur 100, 200, 500 lats, whatever. Ja tu esi tāds, nu, tāds čelis, kam ir organizētas notiedzības saiknes, nu, tad, nu, ķipā, tu tā pohoji par naudām, un tu izmanto to, ka tautai nav ko ēst vispār, un nopērts viņus par kādiem 5-10% face value. Nu, ķipā, certifikāts maksā 500 lātus, nopērts viņu par piečuku. A, par piečuku tā ir ceturtaļa algas, tas ir, bļaļ, ēst nedēļu. Ēst nedēļu, bļaļ, par piečuku. Nu, tā, nu, mums ir uzradās tāda lieta par tām firmiņām nopirktām, mājām nopirktām, tāpēc īrescens Rīgā tik dārgas, jo, nu, čipa čaļi vienkārši nopirkt dahvietu dzīvokļus. Netaisnīgs bija privatizācijas process. Labāk kā krievi, bet netaisnīgs. Un atvainojiet mani, bļaļ, nu, Saskaņa ir prokrieviskie, prokomiskie mutā, kas dabūt no Krievijas. Bet vienotība savukārt ar čeikas mūs appīs. Reāli appīs. Nu, tādā ziņā, ka nozaga naudu no iedzīvotājiem, cilvēki nabadzībā dzīvoja, tad tā, ka nekā netika nekas regulēts organizētu uzniecību bija. Nu, tur ir pilns ar jauniem ļaužiem. Huh. Un vienoti vispār sākās momentā, kurā Šķēls, Repšiskungs uztaisīja savu partiju jaunais laiks, atcerieties, varbūt tāda bija. Lūk, nu tajā brīdī man bija sieviete Dana, otro reizi viņa sveicina, sveicināt Dana, es ceru, ka es aizies līdz tevīm arī, tā kā neienīdīs mani, bet Dana man pirmā nopietnā dzīves mīlestība. Viņa bija uz ēnu dienu pie Repšas kungu un tad atverķi pa uzaci un skaties to, ka, ja bāli, bet viņam ir tiešām ādas uzvalks. Nu, bet Repšas kungam ir, nu, konstatēt šizofrēnija, Repšas kungs pats bija pilnīgs deģenerāts, tā kā viņš par ievēlē kaut kā saimā, viņš ir helikoptera pilots, kuram ir diagnosticēta šizofrēnija. Un domājot, ka tagad kaut kā tam muldis, domāju, nē, nu, klausieties, pašvaldību vēlēšanas, teiksim, es nacionālu apvienību kā atvēršu, pārāk daudz uz Krievijiem noderis, vai ne? Un es atvēršu ogars nacionālu apvienību. Kur tavu garamzīmes kāli? Aksti bez garamzīmē. Atvēram ogri. Pastamies uz jaukajām sajām un jaukajām fantastiskām lietām. Situācija bija sekojuša par nacionālu apvienību nogas, viņu atvēršu vaļā. O, Mr. Helmans. Es pats personīgi piedalījos akcijā, kurā viņu ievēlēja. Mums nacionālu apvienībā bija forši izdrukātie bukletiņi, tad fantastiski, bet, bļaļ, nu, tagad jau piezvaina Čoms, kurš, nu, viņš ar PR nodarbojas. Viņš starp citu vārdu atkal neminējuši, bet tas pats Čāls, kurš uztaisīja Latvieti nepadodies pretkrievisko lietu 90. Gados, un pēc tam vēl ņēmās ar tautas partiju bišķīt. Un par jauniem konservatīviem arī, nu, tā kā, jaunie konservatīvi vispār ir jauka fantastiska lieta, kurā, nu, tu gribi ievēlēt cilvēku, kas sēž pie drošības policijā, nu, tā kā, jaunie konservatīvie patiešām monitorēs jūsu internetu, un man bija iesēdinās cietumā, ja viņi tiks pie vāras. Es ļoti, es nevalsoju par viņiem, viņi ir dolbajobi. Viņi ir dolbajobi un bīstami pie reizes. Progresīvi ir vienkārši dolbajobi, so, whatever. Bet lūk, lēk, Helmeņkungs tagad ir ogras mērs. Bet es personīgi no šī kunga,
caur viņu padotajiem, protams, ar to vēlēšanas procesu, esmu saņēmis 150 eiro dienā par to, kad es vienkārši aizbraucu no Rīgas uz Ogri, un tad mēs cītīgi mētājām viņa reklāmas bukletes visās fucking dzīvojām manam mājās. Jā, nu, es to darīju, un pēc tam viņš uzmet čelkstu organizē visu, bet, nu, Helmeņa kungs centās iestācīt visiem, ka viņš ir, nu, tā kā varšu čelis. Pats arī pastrādāja, protams, bet, nu, bļaļ, nu, politiskā virtuva ir tāds sūds, ka, nu, nafīgi jums mētāties par to mēslu. Nu, Helmeņa kungs man ir personīgi 150 eiro samaksājis par to, kas viņu esmu palīdzējis ievēlēt to, kas domājis. Pa privātmāju rajonu Ogrē vazējos, ap stadionu. Tie, kas Ogrē dzīvotie, zina, ap stadionu tur viss tas privātmājas, viss jaunais rajons. Esmu līdzis par fucking divanajām ielām, tur industriālās rajonas sākās. Izstāgāju visu to, pēc tam nākošā dienā, otrajā dienā, kur bija bišķi mazāk neldiņa, tur es staigāju pa centru līdz domē ar daudzstāvinēm visām. Metu arī pie Daugavpils šosēs lietas. Jā, jā, es esmu sēdējis. Man jau paziņoju pateicu, hei, gribu nopelnīt 150 eriks dienā. 150 eriks dienā, bļaļ. Es atvainojos, nu, man pohuja par nocinu apvienību, pohuja par Ogri, bet, nu, tipā 150 eriks dienā. Jūs nemētāt lapiņas no pohuja, kuras partijas par 150 erikiem dienā? Es mētāt. Samētā arī. Lūk tā. Un tādas arī notiek, nu jums tur parādās un jums liek smaidīt sejā un teikt, ka šitie paši labākie čāļi, šitien jūs mētājat lapiņas un šitie kur tie pats, bet neīstenībā nu, no kaut kuriem jums vēl ir nākojas. Nu kaut kur tev ir jānopelna gadā daudz, lai maksta kādiem 80 cilvēkiem 150 eirikus dienā. Nu, bļaļ, nu. Tiesā man iesūdzēs būs reāli rēcīgi vēl, bet... Bet visi nopietni, nu, pēc nav par ko balsot. Naciķi dirsā, zemnieki dirsā, vienotība, nesmīdiniet man. Saskaņ, dauļi, kam pieder valsts, atvainojiet lūdzu. Kalvi, lūdzu nodzied man vārdu deģenerāti, bet tā labi skaļi. Deģenerāti! Kalvis lūdzu, dāmas un kungi, tas ir tas, kas ir kam pieder valsts. Daunis kaimiņš ir maksimālais deģenerāts. Bet jā, nu ar to mēs laikam arī beigsim, nu tāpēc, kad vēl ir, es tiešām biju piemirs par ilgo konservatīvo partiju, bet jā, nu, problēma ir tāda, ka, nu, Strīķis kungs vīrs ir drošības komitejā ar smagiem kontaktiem, un ja, nu, konservatīvi tiks pie varas, tad nu, viņš čisti kontrolēs internetu. Un viņi ir čaļi, kuri tā kā slēpjās nolien aizsaulītē, bet, nu, tirsā ir ar viņiem, nu. Tā, ka jums interesē, lai jūs varētu internetā publicēt visādas video, ko būs pilnīgi randomā un skatīties to, ka jums gribas, tad, nu, ziniet to, ka šitie čaļi ir tie, kas iestājās pret internetu neutralitāti, viņi iestājās par visādām tur autortiesību regulācijas lietām, nu, viņiem reāli interesē tas, lai internetā par viņiem daudz nemuldētu, jo, nu, tā kā visi drošības policijas darbinieki un ar lielu smagu kontrolu par šīm lietām, nu, nu, atvainojiet mani, nu, Strīķis kundze un Strīķis kundzes vīrs ir ļoti saistīti ar valsts autoritātēm, un viņi ir pilnībā vertikālā kontrola par valsts drošības dienestiem. Es tādā politikā valstī kaut dzīvot nevēlos arī, tāpēc es par viņiem arī nebalsotu, bet, nu, balsosiet par viņiem, šor, bet, nu, tipā, nu, būs tēņa, būs cigaretes, nu, tā kā viss cietumā pienākās, nu, vienīgais pie parašas nelieniet, tur kaimiņu balsotāji visi goļi, nu, viņiem, tipā, pieskarsies kaimiņu balsotājiem pats par petuhu kļūs uzreiz, zin kā, nu, tipā, nav foršu, zin kā, aizteic kādu, kas balso par kaimiņu un insta petuhus, vai ne, tipā, pie parašas sēdēs, bļaļ, olas laizīs un visiem trauks mazgās, nu, kaimiņi balsot ar kaut zemākā kāsta ar cilvēkiem, tas ir čipā auto parašas ļaudis, čipā viņus nelaiž ēst pie viena galda, viņus sēž pie parašas un ja sēž un cietumā opušeni, ja zin kā, un kaimiņš viņus ir savācis kopā, kaimiņš ir tad teikt petuhu karalis, kaimiņš ir cipā tajā, viņš ir čalis, kurš neļauj citiem dzert no parašas tīro ūdeni, viņš ļauj citiem padzerties tīro ūdeni, viņš ļauj citiem dzert no parašas, jo ūdeni jums nepasniedz, nu kā, iedos glāzi ūdens petuham cietumā, tā sovietiskā, tādā reāli Krievu, Balkrievu cietumā, iedos ūdeni padzerties pats par petuhu kļūst, dirsā ir, vai ne, un tāpēc viņam no tualtes jādzer no parašas, vai ne, bet kaimiņš pat to neļauj, kaimiņš no sākuma kaut kāds grib dzert, kaimiņš kā sačurā to tualeti, un viņš dzert tad mīkslē, tad urīnu un visu, jo viņš to dar gudru ziņu, tāpēc, ka tur bišķi sāls iekšā un kā urīnā, vai ne? Un tas kļūst, nu tā kā, tev slāps, tu gribi dzert vairāk un vairāk.
Tas ir tas, kā kaimiņš strādā, viņš vienkārši liek visiem dzert, bet tolds ūdeni ar urīnu iekšā, kur ir sāls, lai nu, tā kā cilvēki vēltos par viņu balsot. Nu, pa to laiku Ušakovs atnāk un dažreiz izrāž kaimiņu dirsā, jo nu, Ušakovs ir tā kā blatnojis. Nu, bet Ušakovs ir mazliet blatnojis visā cietuma hierarhijā, bet nu, mums ir kaut kāda jobana cietuma hierarhija, un varbūt tā vajadzētu tikt vaļā. Varbūt mēs varētu būt normālas partijas, kuram ir kaut kāds normāls idejas, un bet par progresīviem arī, nu, come on, attīstībai par, jā, Šleser jaunais projekts, ēdiet sūdus, pat to nekomentēšu pilnīgi. Progresīvi, nu, labi, jums ir partijas vadītājs gejs, nu, kāda atšķirība? Mani paudzes sapratīs, viņa paudzes sapratīs, es par viņu 8 gadus vecāks par kalvi. Bet, nu, normāli būs, nu, es varu tur lamāties, cik es gribu, bet, nu, mētāt, bet petuhi joks, bet, nu, man tuši pie dirsis, nu, galvenais labs, lai labs ministrs, labs, nu, lai labs tiešām ministrs, lai dar savu darbu labi. Man tuši vienalga, ar ko viņš tur ar seksu nodarbojās, kāda atšķirība, nu, ģina. Ja tev ir normāls, bet geju partneris, ar ko tu dzīvo kopā, tas ir labāk nekā katru sestdienas vakaru pie prostitūtām doties paļu bam. Makes sense, ne? Bet man pohuja par viņu seksualitāti, bet nu tad vismaz, nu čēl, ja tu saki, ka tu aizstāv kaut kādas brīvības idejas, tu aizstāv visas galām. Tad man nenomīs botā, bļeģi, nemīs runcī, kā tā Orpē stāstīja, kur es videni pabeidzu, jāp tvai. Nevajag mīst runcī, nu, bļeģi, esi gejs, nu esi, nu, nu strādā tālāk, nu, bļeģi, tagad apmīzies, bļeģi, pa pusē nevar, bļeģi, aizstāvēt pats savies čaļus, nu. Nu, neforši, nu. Viņa, kā var uzticēties premjeram, kurš, ķipā, nu, tas ir tev jautājums kāda, ķipā, ja tu esi gejs un var uzticēt geju tiesības, tev Krievijas sāks prešurot un piestādīt noteikums, nu, ja tev nav mugurkauli, nu, ja bāli, nu, tev spīdīs no ārpuses, nu, tu var cilvēku uzticēties. Nevar, nu. Nu, dirsā ir, un nevis man, bet viņam būs prieciņš par to, un lai viņam labs prieciņš tiek. Bet, tas ir stulbi, bet Latvijā visoptimālākais premjeras pēc vidējās Latvijas publikas būtu Lembergs. Un nevis tāpēc, ka es fanēju par Lembergu, jo Lembergs ir, nu, deģerāts Daunis un Zāglis. Bet mēs šeit, ka Lembergs ir tas premjeras, nevis, tā kā no Dark Knight, nevis tas premjeras, ko mēs gribam, bet tas, ka mēs esam fucking pelnījuši. Bet ir jāpadzīvo ar fucking premjeru Lembergu un saskaņu koalīcijā un pāris gadiņas. Un tad jāpastās, kā vidī algi nokrītās, kā tur, teiksim, kaut kāda separātiski, kaut kāda reģionāra pievienojas. Nu, davai, īstenībā, nu, tagad mēs bišķi ļaunumiņš senāk, bet ja Lembergs kā premjeras un saskaņu valdībā, kas būtu ministrijām, es to tā gribu, lai es noteiktu. Nu, tad vajag normāli cilvēku, dzīvi cilvēku reakciju, nu. Tāpēc, ka, nu, tas tā kā Krievijā, un paaugstiem pēc tās vecas, un lai deģenerāti izmierst, nu. Viss, nu. Inšort, Latvijā kļūst labāk tikai tad, kad cilvēki, kas nebaidīsies par zāles legalizāciju runāt, jūs vairākumā, tad, kad, es neesmu stulbi, bet, tad, kad stulbie antiņi ar bļeģi jaunām pastelēm kājās un latvisko domāšanu galvās, kas vispār ir hroniska slimība, neizmierst, tikmēr labāk nekļūst. Un arī par bļeģi pilnīgi retatām lietām, nu, come on, nu, ja tu domā kaut kādās ideoloģiskās jomās un neanalizētās programmas, nu, tev nav viss kārtībā, nu, nav farši, nu, kritiski domājot cilvēki. Secinājums paši izdariet. To laikam jābeidz ar tāpēc, ka, nu, izdariet secinājums paši, nu, es te lamājos un dzeru alu un havoju fanu, ne, bet, nu, na ko? Nepareizi pateic kaut ko. Nu, rakstiet komentāros. Spiediet tu dislike pogu vai pilnīgi pie dieršas, bet nu. Tipa, latviešu dzīves viņam šos pārmetīsiet. Ja bal. Nu, šo dauņus nevajag ievēlēt. Dauņiem nevajag būt ar galvu, vajag domāt. Nevis par ļartu uz kaimiņu balsot. Pīzģēts kaut kāds. Es nevaru. Labi, viss jo. Čau tātad.